Labdien, skatītāji! Raidījums, kur paliek nauda. Šodien runāsim par nodokļu tematiku, par gan no uzņēmēja perspektīvas, gan no valsts nodokļu sistēmas kopumā. Raidījuma viesis ir Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājs Jānis Enziņš. Labdien! Labdien! Un Latvijas Darbdevēja konfederācijas vadošais eksperts Pēters Leiškalns. Labdien! Labdien! Varbūt no sākuma raidījuma sākumā pastāstiet par organizācijām, kuras pārstāvat un kādas varbūt ir atšķirības starp tām. Kurš sāks? Enziņš kungs. Jā, no Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamera ir, es teiktu, skaita ziņā, biedru skaita ziņā noteikti lielākā uzņēmēja organizācija. Arī tā atšķirība no konfederācijas puses ir tā, ka mums ir vienlīdz gan pavisam mazi biedri, gan lieli uzņēmumi. Tad mums 9% apmēram ir mikro uzņēmumi. Lielākais daudzums mūsu biedru ir ar darbinieku skaitu no 6 līdz 50 darbiniekiem. Nu, tad pārējie ir lielāka uzņēmuma. Un tad Tirdzniecības Rūpniecības kamera ir arī brīvprātīgi apvienojušos uzņēmēju biedrību. Un tas, ko mēs darām, faktiski ir trīs galvenie tādi biedru definētie virzieni. Tas ir darbs pie biznesa vidas pilnveidošanas Latvijā, tas ir darbs pie uzņēmumu konkurētspējas celšanas, un tas ir darbs pie eksporta tirgu apgūšanas. Un tad mums ir divi tādi instrumenti, ar kuriem mēs strādājam, ja tā var teikt. Viens instruments ir tas lobija darbs, tad lobējam, lai biznesa vide būtu labāka, lobējam, lai valsts vairāk domā par uzņēmumu konkurētspējas celšanu, lobējam, lai vairāk uzmanība tiek pievērsta eksporta lietām. Un otrs bloks, kas arī ir mazliet atšķirīgs no konfederācijas, mums ir pakalpojumu bloks, proti mums ir gan pakalpojumu biznesa vides kontekstā, savu šķīrēties, savu mediātoru, citas lietas. Mums ir konkurētspējas kontekstā savu pakalpojumu biedriem ir, jāsaka, gadu laikā apmēram 200 dažādas bezmaksas mācības mēs organizējam. Pagājušā gada laikā apmēram 5000 cilvēku mācījušies šajās dažādu veidu mācībās par eksportiem, par modernām tehnoloģijām, finansēm un tamlīdzīgi. Nu, un ir arī pakalpojumi eksporta kontekstā, kur mēs palīdzam, izmantojot mūsu pārstāvju tīklu pasaulē, kur mums ir vairāk kā 50 valstīs savu pārstāvi, mūsu vispasaules kameru tīklu, mēs palīdzam atrast biznesa kontaktus ārpus Latvijas. Un, nu, tas ir tā ļoti īsi tas, ko mēs darām, jau vairāk kā 80 gadus. Mhm. Nu, LDDK pārstāv šobrīd ir 190 biedri. Nu, tā mūsu īpatnība ir, kad ir 50 biedri un vairāk. Tas ir 50 darba ņēmēji un vairāk. Tādas ir organizācijas kopumā šie te uzņēmumi pārstāvētie nodarbina 44% no Latvijā nodarbinātiem darbiniekiem. Tā mūsu pamatu uzdevums ir vispārējā biznesa vides uzlabošana. Un, teiksim, nu tā centieni panākt, lai Latvijas tautsaimniecība attīstās pēc iespējas vairāk uz tādiem augstākas pievienotās vērtības sektoriem, lai mēs no šīs te, nu, nelielās valsts ar relatīvi nelielo iedzīvotāju skaitu, mēs, nu, nestrādātu pie kā lētā darbspēka valsts, bet patiesībā virzītos uz tādu vidēju vai augstu atalgojumu valsts. Tātad tas ir svarīgākais, lai Latvijā mēs pēc iespējas orientētu uz augstākas pienotās vērtības ekonomiku. Mūsu tas darbības formāts, tas pamatformāts ir tā saucamais sociālais dialogs, kas notiek, patiesībā tas ir trialogs, kas notiek Latvijas darbdevēja konfederācija, pretī ir arotbiedrības un ministru kabinets, tātad valdība, izpildu vara. Un šajā te formātā sadarbojoties, mēs cenšamies panākt, lai, nu, būtu tas līdzsvars starp darba devēju, darba ņēmēju un valsts kopīgajiem interesēm. Nu, tas ikdienas darbs ir, protams, vērtēt normatīvu aktu projektus, sniegt pa viņiem atzinumus un tad arī mēģināt aizstāvēt tās uzņēmēju intereses kopējā, nu, Latvijas ekonomikā. Iedomāsimies, ka es esmu jauns uzņēmējs, kas ir salīdzinoši nelielu kapitālu, vēlas reģistrēt uzņēmumu, uzsākt uzņēmējdarbību, bet grāmatvedis, protams, man būs par dārgu. Kāda varbūt būtu jūsu padomi pirmie, teiksim, jaunajiem uzņēmējiem, piemēram,
sākotnēji sadarbībā ar valsts saņēmumu dienestu, vai tur būtu kaut kādas konsultācijas nepieciešamas, sarunas, jo, kā zināms, Latvijā nodokļu administrēšana uzņēmuma puses ir pietiekami sarežģīts process. Nu, jāteic skaidri, ja jūs esat jauns uzņēmējs un, jā, un vēlaties uzsākt darbību Latvijā, tad tomēr to nevajadzētu darīt bez speciālistu iesaists, jo tiešām uzņēmējdarbības nodokļu sistēma ir diezgan komplicēta un bez speciālista palīdzības var nonākt nu, tādās problēmās, jo pretī ir valsts ieņēmuma dienests. Valsts ieņēmuma dienests nevar atpazīt, kurš reāli nu, vienkārši neorientējoties pieļauj kļūdas, kurš pieļauj kļūdas tāpēc, ka tā ir izdevīgi. Un līdz ar to tā nu, vēršanās pret uzņēmēju var būt diezgan sāpīga un nepatīkama. Vienīgais formāts, kas šobrīd var darboties, kur nu, uzņēmējs pats var, ja viņš nav speciāli apmācīts, kur pats var tikt galā grāmatvīb, tā ir mikro uzņēmuma nodokļu formāts. Bet te arī jārēķinās ar specifiskām lietām, dažām, kas ir, kad ja jums ir liela finanšu caurplūde, tā tad ir liels apgrozījums un maza šī paša konkrētā uzņēmuma pievienotā vērtība, tad šis režīms ir klaji nu, nelabēlīgs. Viņš jums sastāda ievērojumu lielāku nodokļu slogu nekā parasta režīmā strādājot. Ja? Bet jā, tas ir vienīgais, kādā veidā jūs varat tikt galā ar tām grāmatvedības lietām. Pārējos gadījumos vai nu ir jāmeklē auditoru nu, pakalpojums, tātad grāmatvedības pakalpojums no malas, kur firma, kādu no grāmatvedības firmām jūs ņem kā klientu, tad tiksiet galā. Pretējā gadījumā nē, jo arī, ja mēs skatāmies uz to nodokļu komplicētību, tad Igaunijā nodokļu administrēšana no uzņēmuma puses prasa aptuveni 80 stundas gadā, Latvijā tās ir 190 stundas. Tas ir vidējais rādītājs, protams. Ja mēs skatāmies uz lieliem uzņēmumiem, kas ir nopietni lieli uzņēmumi, tad viņiem Latvijas sistēma ir ļoti draudzīga, jo liels uzņēmums var atļauties sev grāmatvedības īpašas nodaļas, kur ir augstu kvalificēti speciālisti, un tur nav absolūti nekāda problēma, un tur ar valsts ieņēmuma dienestu arī nekad nebūs problēmas, ja vien tur pats nemēģinās kaut ko veikt nodokļu plānošanu tādos formātos, kas nav atļauti. Savukārt mazam uzņēmumam šīs nodokļu administrēšanas procedūras var būt pa smagu. Bez, teiksim, nodokļu speciālisti, bez grāmatveža uzņēmējs, jauns uzņēmējs tīri konsultējoties ar valsts ieņēmuma dienestu, tā kā netiks galā. Nu, tas ir no darbības nozares atkarīgs un no tā, cik uzņēmums plāno būt liels. Es teiktu, jāsaka, ka nu, savulaik arī krīzes epicentrā tirdzniecības rūpniecības kamera inicēja tādu mikrouzņēmumu atbalstu programmu, kur bija, ja nemaldos, 26 dažādi pasākumi, iespēja nodibināt sabiedrību ierobežotu atbildību par vienu latu tajā laikā. Ja, tur bija mikrouzņēmuma nodoklis, tur bija patentu maksas iespēja. Un, principā, viss bija vērsts tieši uz to, lai cilvēks, kurš, piemēram, krīzes ietekmē ir palīdzis bez darba, lai viņš varētu vismaz savu kādu mazo biznesu uztaisīt un paēdināt sevi pats. Ja mēs tīri praktiski paskatāmies uz tādu biznesu uzsācēju, tad pirmā un pats svarīgākā lieta pilnīgi noteikti, es varu teikt, ir saprast un uzlikt uz papīra kaut vai pašam priekš sevis tādu vienkāršotu biznesa plānu, ko es darīšu, kādas būs manas potenciālās izmaksas, kādi ieņēmumi, kur es tirgošu, kā es tirgošu, nu, tad lai es pats redzu to biznesa produktu. Tas ir viens. Izejot, tad nākamais jautājums, protams, ir, kas ir svarīgi saprast, vai nu, ja es būšu kādreiz pavisam mazā biznesiņā, varbūt es viens pats tikai nodarbošos ar to biznesu, vai man būs darbinieki, no tā ir daudzas lietas atkarīgas. Un vēl otrā diezgan būtiskā lieta ir tā, vai es gribu būt pievienotās vērtības nodokļu maksātājs vai nē. Tas arī atkarīgs ir no apjoma un tā mana biznesa veida. Tad, ja es vēlos būt, teiksim, tā viens pats, un tas mans biznesiņš ir mazs,
Tad viena no versijām, ko var izskatīt, tās ir tās pašas patentu maksas, jā, tur, piemēram, fotogrāfiem un masēriem, un vēl ir nu, tur praktiski nav nekādas vispār grāmatvedības, ir vienkārši ceturkšņa maksājums fiksēts, un es ar valsts esmu tā kā ticis galā. Ja? Līdz ar to tas ir ļoti nu, tāds vienkārši, bet tas arī nav tādiem lielākiem biznesiem, un tur es esmu viens pats. Ja man ir plānots ņemt darbā kādu darbinieku, tad nu, jau uz attīstību un tamlīdzīgi, tad man ir jāsaprot, kāda man tā nu, būs biznesa forma. Runājot par tām uzņēmējā darbības formām, es teiktu, ka nu, populārākā noteikti, un arī es no savas puses varētu rekomendēt, noteikti skatīties uz sabiedrību ar ierobežotu atbildību. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, pēc jau nosaukuma mēs dzirdam, ka tiek ierobežota atbildība, kas nozīmē, ka es riskēju ar daļu savas mantas vai lietām vai ar naudu, ko es ielieku tajā biznesā, bet ar savu pārējo mantu es neriskēju. Un bizness ir riskanta lieta, kaut kas sanāk, kaut kas nesanāk. Teiksim tā, ne katra biznesa ideja nostrādā, tas nozīmē, ka diezgan daudz cieši neveiksmi, un tad ir svarīgi, nu, lai es, kā saka, ar vienu biznesa neveiksmi nu, nepalieku zem sitienu, ja tā var teikt, visu savu privāto dzīvi. Tāpēc sabiedrības ierobežota atbildība ir populārākās gan Latvijā, gan visur citur pasaulē. Tad rekomendācija noteikti skatieties uz sabiedrību ir ierobežotu atbildību. Ir it kā šķietam citas formas, tur individuālie komersanti un tam līdzīgi, bet tur ir nianses, ka tā ir pilna atbildīga ar savu mantu. Mazums kaut kas nesanāks, mazums kaut ko būsiet saputrojuši, tur nodokļa aprēķinos, būs kādi tur uzrēķina audita, tas var ļoti bēdīgi beigties. Labāk tā ir sabiedrība ir ierobežotu atbildību. Un ja otrs jautājums, kas ir jāizšķirās, kurā nodokļa režīmā es strādāšu, šobrīd jau Leškalna kungs minēja, mazam biznesam šobrīd ļoti piemērots īpaši tajās nozarēs, kur nav varbūt ražošana tik daudz, kur ir vairāk pakalpojumu jomas. Ļoti pievilcīgs šobrīd ir mikrouzņēmumu nodoklis, tad ir jāmaksā 9% no apgrozījuma. Un faktiski šajā nodoklī ir iekšā gan darba devēja nodokļi, gan uzņēmuma ienākuma nodoklis, principā tur četri dažādi maksājumi. Ja? Bet tur ir niansīt arī, ka par to vajadzētu izšķirties jau pašā sākumā reģistrējot uzņēmumu. Principā jau ejot uz uzņēmumu reģistru, reģistrējot jaunu uzņēmumu, jums ir jau jāpiesaka, ka jūs būsiet mikro uzņēmumu nodokļu maksātājs. Jo vēlāk to var izdarīt tikai ar nākamo kalendāro gadu. Pirms turpinam diskusiju pavērosim kolēģi veidot sižetu par to, kāda ir uzņēmuma nodokļi. Latvijā jauna uzņēmuma dibināšana notiek salīdzinoši viegli un ātri. Praktiski nav ierobežojuma attiecībā uz SIA dibinātājiem, valdi, darbības veidiem un finansējumu. Mūsdienās ir pietiekoši daudz pieejamas informācijas, kā rīkoties, ja persona vēlas atvērt savu uzņēmumu, kā arī kādi dokumenti ir jāiesniedz un kādi nodokļi ir jāmaksā. Deklarējot uzņēmumu valsts ieņēmumu dienesta reģistrā, uzņēmējiem būs jāmaksā ik mēnesi pievienotās vērtības nodokli, sociālo iedzīvotāju nodokli un, ja tas ir mikro uzņēmums, tad arī mikro uzņēmuma nodokli. Taču ko darīt, ja uzņēmējs netiek galā ar lielo nodokļu slogu? Pēc mūsu pieredzes visbiežāk nodokļu samaksa termiņu pagarinājumu prasa pievienotās vērtības nodokliem, sociālajiem iedzīvotāju nodokliem. Lai atvieglotu labprātīgu nodokļu parādu samaksu, nodokļu likumos ir paredzētas vairākas iespējas. Nodokļu samaksas termiņa pagarināšana, atlikšana vai vienošanās noslēgšanai ar valsts ieņēmumu dienestu, lai nodokļu maksātājs izvēlētos piemērotāko. Ko būtu iespējams arī īstenot, nodokļu maksātājiem ir rūpīgi jāizvērtē parādu samaksas iespējas. Savukārt, ja izvērtējot finansiālo situāciju, nodokļu maksājuma saistības nevar tikt izpildītas, ir jāiesniedz maksātnespējas procesa pieteikums. Ja nodokļu maksātājs uzņēmējs vai fiziska persona ir nodeklarējis nodokli, un viņš saprot, ka tajā datumā, kad viņam tas nodoklis jāmaksā, viņš nevar viņu samaksāt, tad ir likums par nodokļiem un nodevām 27. pāns, kas paredz iespēju atlikt nodokļu samaksu. Te ir vairāki varianti, tas parastākais ir, ja tā deklarācija ir iesniegta, un piemēram jums ir 20. Datumā jāmaksā nodoklis. Ja? Tad likums paredz, ka jūs līdz 20. Datumam nākamā mēnesī varat iesniegt iesniegumu ar lūgumu prasīt termiņu pagarinājumu.
Iesniegums iesniedzams ir iespējams iesniegt ar elektroniskās deklarēšanas sistēmā. Ir atsevišķa sadaļa iesniegums. Un tātad mēs to izskatām nu, maksimāli ātri atbilstoši likumam, bet nu, tas varētu būt arī līdz mēnesim ilgāk. Termiņu pagarinājumu var prasīt vienam nodoklim 4 reizes gadā. Un tad termiņš līdz, līdz gadam, sadalot maksājumu proporcionāli. Principā tas ir tas izplatītākais. Ir vēl arī, ja jums ir uzrēķināts, nu, nodokļu maksātājiem ir uzrēķināts audits vai datu atbilstības pārbaudi, tad ir līdzīga procedūra, tikai iesniegums jāiesniedz 3 dienas pirms samaksas termiņa, un tas pagarinājums ir maksimālais 5 gadi. Arī sadalīšanai nu, tā nodokļi. Bet jaņem vērā, kad gan tajā pirmā variantā, ko es minēju, gan otrajā, papildus tiek rēķināt arī nokavējuma nauda. Tas ir katru dienu par to summu, kas ir palikusi. Nu, tas ir būtiski. Valsts ieņēmumu dienesta apkopotā informācija par Latgalē reģistrētiem uzņēmumiem liecina, ka šogad nepilnu 4 mēnešu laikā pēc palīdzības risināt nodokļu kavējumu problēmu Valsts ieņēmumu dienestā vērsies 271 uzņēmējs. Valsts ieņēmumu dienas aicina visus nodokļu maksātājus atbildīgi izturēties pret nodokļu saulaicīgu nomaksu un apzināties tiesiskās sekas, kas iestājas neveicot saulaicīgu un pilnīgu nodokļu nomaksu. Laikus vērsties valsts ieņēmumu dienestā un izmantot likumos paredzētās iespējas nodokļu samaksas termiņa pagarināšanai, atlikšanai vai vienošanās līguma noslēgšanai. Enziņkungs jau minēja, ka tā kā viens no vērtākajiem veidiem, kā uzsākt biznesu reģistrēties kā mazkapitāla SIA, izvēlēties, vai būs vai nebūs PVN maksātājs, vai piekrītat Leiškalna kungs, vai vēl ir kaut kādi Nē, nu, protams, tas pats tas ērtākais formāts ir, protams, nu, ja ir tiešām, ja domā strādāt tikai viens pats pavisam tādā mazā biznesā, tad tas ir patentsjā, kas ir noteiktas, noteikti uzņēmējdarbības veidi, tad to pieļauj, bet jā, no, ja mēs skatāmies, protams, arī no, no tā, no pašam, no riska, attiecībā uz savu mājasemniecību, tad, protams, šeit ir svarīgi, jā, kā Enziņkungs minēja, šis ierobežotās atbildības modelis, ja, jo ir bijis Latvijā tādi formāti kā zemnieku saimniecības, tur individuālais komersants un tā tālāk, ja, ka tur cilvēki pat neapzinās, ka viņi jau riskē kaut kādas situācijās viņi riskē ar savu mantu, kad viņu māja var tikt nodota ūtrupē, tāpēc, ka viņš neveiksmīgi nodarbojies ar biznesu un nav spējis nokārtot ar valsts ieņemt dienestu kaut kādas saistības. Ja? Tas ir ļoti nopietni, savukārt šis te SIA, tur varbūt kā valdes loceklim vienīgi ir atbildības formas noteiktos diezgan retos gadījumos. Ja tik tiešām ir mēģināts nobēdzināt aktīvus, tad tur parādās atbildības formas. Pretējā gadījumā tiešām atbild ar šo te mantu, kas ir ieguldīta biznesā, pārējā ir ārpus, ja? Mm-hmm. Kas ir ļoti svarīgi, kas ir, teiksim, nu, kā ir Vācija, tas ir tas arī GmbH, mm-hmm. Anglo-Sakštanīs Limited, ja? Un mums tas ir SIA. Nu, var cikot, jā, tas ir tas. O, jā, un somiem laikam oi, jā, var cikot, nu, tā viņš tur ir. Tas ir tas formāts, jā, ko pamatā pasaulē izmanto, nu, tāda nelielai un vidēja uzņēmējdarbībai, un starp citu arī lielos uzņēmos, lai gan, nu, sasniedzot noteiktu slieksni, tas jau tiek veidots jau kā akcijas sabiedrības, nu, bet tas jau ir, tas nav mazā biznesa jautājums. Kā ir ar vidējiem un relatīvi tā kā lielākiem uzņēmumiem? Kā nākās, kad arī tomēr bieži iedzīvojās lielos nodokļu parādos? Viens, protams, ka varbūt vienkārši biznes neiet, ideja nav īstā vai tamlīdzīgi, vai tirgus apstākļi. Bet kāda vēl varbūt tā ir kaut kāda plānošanas problēma, nodokļu plānošanas problēma? Kā jums šķiet? Nu, ar nodokļu plānošanu parasti saprot to fenomenu, kad uzņēmējs cenšas izvēlēties tos, nu, to uzņēmējdarbības veidam, piemērotākos tādus ceļus, kādā veidā vismazāk būtu jāmaksā, lai norēķinātos ar valsti, bet godīgi. Uh-huh.
godīgi, bet tā, lai es skatos, kur pozīciju kādā ceļā formēt, lai uzņēmējiem būtu pats izdevīgākais nodokļu samaksas režīms. Tā ir tā klasiskā nodokļu plānošana. Ja, protams, kā jūs minējāt, ja ir problēmas tirgu, jo tirgu mēs nevaram pilnīgi 100% prognozēt, ir svārstības, kas ir atkarīgs ne tikai no pašas nozares, bet varbūt pavisam no citām no blakus nozēm arī atkarīgs. Ja? Tātad tirgu var būt tādas svārstības, kad mēs vienkārši ko nevarēja paredzēt. Tā tas ir. Tad, protams, ja tas biznes neiet, produkciju pārdot nevar, nodokļi jau ir jāmaksā, tad sākās zināmas problēmas. Un otra ir tāda, kā to varētu teikt, tas vienkārši mēģinājums kaut kādā veidā nepareizi interpretēt nodokļu normatīvo regulējumu. Un tad arī var ļoti ātri, ja tur atnāk attiecīgi valsts saņem dienas paskatās, ka tie kad kaut kas tur īsti tā neklapē, ka tās, jo redziet, kas ir, tikko sāk uzņēmējs mēģināt kaut ko darīt ne tā, tad patiesībā labiem analītiķiem tas no malas ir diezgan labi redzams, ka tur tā pozīcija nav līdzīgi kā visai nozarei, viena pozīcija izlec pa augstu, otra pa zemu, ja? Un tad uzreiz jau atnāk tur tādi cilvēki ar tādiem portfelīšiem, viņi paskatās papīros un viņi saka, ziniet, jums ir jāmaksā tik daudz par nesamaksāto un vēl tāds un tāds uzrēķins. Nu tad gan tās nepatīkšanas ir diezgan lielas ar to brīdi uzreiz. Ja? Jo, protams, jā, tas ir tas būtiskais, jā, kad tikko uzņēmējs mēģina tā negodīgi iziet no situācijas, tad parādās āķīši, aiz kuriem var pavilkt un tādi diedziņi. Un tad tur iznāk ārā lietas, jā, kad beigās ir jāklapi uzņēmums ciet. Turpinā varam palūkoties divus kolēģi veidot sižets tieši par šo tematiku. Latvijā ir noteikti 12 nodokļi, kurus uzliek saskaņā ar konkrētā nodokļa likumu. Lai arī ik viens cilvēks maksā nodokļus arī iegādājoties preces veikalā un citos ikdienišķos veidos, naudu, ko tērēt, jānopelna un jāsaņem algas veidā. Arī no šīs algas jau sākotnēji darba devējs valstī maksā savu daļu, bet viss sākas ar pašu uzņēmumu. Kā tas darbojas un cik lielus nodokļus valstī maksā? Iespēja jau ir dibināt uzņēmumu divi varianti. Nē, labi ir vēl zemnieku saimniecība, varbūt vēl kaut kādu, bet arī jau īstenībā pārsvarā viņi sabiedrības ar ierobežotu atbildību dibina. Tātad individuālais komersants un sabiedrība ar ierobežotu atbildību. Īstenībā pirmais un galvenais viņam pie dibināšanas ir jāzina, vai viņš grib būt mikrouzņēmuma nodokļu maksātājs. Pārējie nodokļi, tā skaitā arī pienotās vērtības nodoklis, jau ir jau izvēles iespējas tur ātrāk, vēlāk pēc vajadzības un darbības apjomiem. Uzsākot komercdarbību topošajiem uzņēmējiem jāizlem, kāda tipa uzņēmums viņam būtu vispiemērotākais. Tas ir jāizvēlas vispiemērotākā uzņēmē darbības forma. Šī izvēle ir atkarīga no vairākiem faktoriem – pieejamiem resursiem uzņēmē darbības veida, dibinātāju skaita, esošās likumdošanas un citiem faktoriem, un tālāk šī izvēlētā uzņēmē darbības forma nosaka arī to, kādus nodokļus un cik daudz naudas tiem atvēlēs pats uzņēmums. Arī grāmatvedība uzņēmuma kārto atkarībā pēc tā. Galvenais, ja, ir tā vispārējā kārtība, kā nu katram ir paredzēta, ja, vai mikrouzņēmuma nodoklis, ja, kas tā kā drusciņi atvieglo to administratīvo slogu. Komerca likumā ir paredzētas 5 uzņēmē darbības formas – individuālais komersants, pilnsabiedrība, komandīta sabiedrība un sabiedrība ar ierobežotu atbildību, kā arī akciju sabiedrība. Bieži vien tieši sabiedrība ar ierobežotu atbildību jeb SIA ir tas uzņēmē darbības veids, ko cilvēki uzsākot uzņēmē darbību izvēlas. Ja uzņēmums neliels un tā apgrozījums gadā nepārsniedz 100 000 eiro, tad tam piemērojama mikrouzņēmuma nodokļa likme. Tā ir 9% no apgrozījuma. Tādu izvēlēties var SIA vai individuālais komersants, bet jāzina, ka tā darbinieku, iedzīvotāju ienākumu nodoklis un valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas tiek maksātas kā daļa un aprēķināts no mikrouzņēmuma apgrozījuma nevis darbinieka algas apmēra. 65% no šā nodokļa aiziet valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām.
Tātad maksā 9% no apgrozījuma, un šī summa jau tiek dalīta uz tas nodoklis, kas izveidojas lielāks vai mazāks no šī apgrozījuma. Šis nodoklis, jā, šis cipars, jā, tiek dalīts tālāk uz darbiniekiem. Un tur ir daļa iedzīvotāja ienākuma nodokļa un nodoklim un daļa valsts sociālās apdrošināšanas obligātām iemaksām. Nu, sociālās garantijas tiek garantētas, bet šis iemaksas nav liels. Un, teiksim, tādas nopietnas uzkrājumas nākotnē, tas īsti neveido. Sijā maksā valsts sociālās apdrošināšanas obligāto iemaksu 23,59% darba devējs un 10,5% darba ņēmējs no darbinieka algas. Sijā iedzīvotāja ienākuma nodokli veido 23% no darbinieka algas. Tad, ja strādā mikrouzņēmumā, darbiniekam nav iespējams saņemt šī iedzīvotāja ienākuma nodokļa atvieglojumus, reizi gadā saņemot nodokļu atmaksu 23% apmērā par attaisnotajiem izdevumiem, piemēram, studiju maksu vai uzkrājumiem pensiju trešajā līmenī. Tie, kas ir nodibinājuši sabiedrību ar ierobežotu atbildību, viņiem joprojām ir noteikumi saistībā ar grāmatvedības uzskaiti, un tā ir sabiedrība, un kad beidzās gads, viņiem ir pienākums iesniegt gada pārskatu. Arī pie nosacījumiem, ja viņš maksā mikrouzņēmumu nodokli. Nu, individuālais komersants, ja tiek dibināts, tad viņam ir tikai šīs mikrouzņēmumu nodokļu deklarācijas. Jūrmalā Fēniksa vārds pazīstams kopš 1991. gada. Jānis Drulle ir akciju sabiedrības valdes priekšsēdētājs, vadījis Jūrmalas uzņēmēju padomi un lepojas ar basketbola komandu Jūrmalas Fēniks. Nu, šogad uzņēmumā paliek 25 gadi. Nu, pamatā mēs esam tāds tīri specifisks Jūrmalas uzņēmums, mazumtirdzniecība, ēdināšana, nekustamo īpašumu biznesis. Nu, tāds. Es domāju, Jūrmalai diezgan raksturīgs uzņēmums. Strādā 120 cilvēki šodien. Kā 30 objekti dažādi pa pilsētu nelielu visādi. Un 25 gadus esam noturējušies. Pēdējo divu gadu laikā apgrozījums pieaudzis pa 350 tūkstošiem. Ja? Tā pašā laikā nodokļi pa 150 tūkstošiem, algas, lai mēs, teiksim, iekļautos tajā pašreizējā tur stundas tarifu likuma sistēmā, pieauguši pa 200 tūkstošiem, respektīvi 350 plusā, 350 mīnusā. Nu, praktiski pa kādu attīstību diezgan grūti runāt. Ja? Un kādreiz, nu, kā uzņēmēji tāds darbs, man bišķiņi atgādina, ziniet, ka ir tādas suņu skriešanas sacensības, kas skrien metāliskais zaķis pa stādionu, ja, un suņi tuliņ noķers, bet vēl operātors pagriež to zaķi bišķi ātrāk, un tā viņi tur skrien. Ja. Mums arī tā šķiet, ka, teiksim, mēs tā strādājam, cenšamies, un nepārtraukti ir attīstība, nepārtraukti katru gadu, teiksim, pienākumu nāk vairāk, bet šie izdevumi, ja, kas ir algas komunālie un nodokļi arī tai skaitā, mūs noķer un praktiski mēs tam ieņēmies, diemžēl, uz vietas. Un es domāju, ka Jūrmalā daudziem tā situācija tāda, ja, un ir sevišķi tagad vai nekad, tomēr mēs jūtam tās problēmas. Krievijas turistiem, kas ir, nu, varbūt ir skaidziņā, teiksim, ir no citu valstīm, ir viņi vairāk varbūt, bet nu, tā atdevu ziņā, protams, mēs esam diezgan daudz kafejnīci ciet, vai ne, mēs mums tik labi mums neiet. Vispār es teiktu pa nodokļiem tā, ka nu, kādreiz ekonomika bija tā lafēra līkni, ja, ka nodokļus var celt līdz kaut kādai tur robežēm, bet tam, ja viņi ceļot, viņi saņem mazāk, vai ne. Es domāju, ka mēs kaut kur pašlaik uzņēmēji Latvijā un it sevišķi Jūrmalā kaut kur ir tādā kādā, nu, tādā situācijā, ka ja vēl vairāk jāmaksā, tad jātais uzņēmums ciet. Tā kā es domāju, ļoti, ļoti uzmanīgi ar nodokļu pavairošanu. Un tā pašā laikā es domāju vispār par nodokļiem, ja, ka, nu, kas ir budžets? Nodokļi vajadzīgi budžetam, bet kas ir budžets? Teicis? Skolotāji, ārsti, veselība, armija, ierēģi, ja? Bet tie visi tie pārējie, kas ir tur galvenieki, šoferi, jūrnieki un tā tālāk, visi tā pārējie, kas ir vairāk, teiksim, divas trešdaļas no visiem strādājušiem, ja? Es domāju, ka valsts varbūt var nepadomā par to, ka, teiksim, ja tā nauda grozās šajā sektorā, tad tas ir tas pats, tas ir, viņi grozās un viņi iet, un es domāju arī, nu, kā teikt, kā laukos saka, zirga vieglāk vadīt, ja to pavadu bišķiņ atlaiž.
Un mums tā situācija ir tāda, ka mēs praktiski, es domāju, ļoti daudzi uzņēmēji, ja, ir sevišķi tie, kuriem nav ārzem kapitāls iekšā, tie, kur, teiksim, paši saviem spēkiem, ka viņi tā, nu, praktiski, nu, kā saka, ka no algas līdz algai, nu, tēlaini izsakoties, ja. Un praktiski attīstībai ir diezgan švaki un vispār pat noturēties jādomā, kā. Un, lai gan mūsu uzņēmums, varbūt, man nebūtu, teiksim, iemeslu žēloties, mums tik daudz gados, mums ir gan nekustam īpašam, gan ir, teiksim, mums, piemēram, ir 10 skolu ēdnīcas, kas mums ir ļoti laba lieta, mēs konkursus esam ieguvuši, ir kādi 15 veikali, ja. Mēs kaut kā turamies, bet katrā ziņā izmaksu sloks ir tik liels, ja, ka mēs nepārtraukti attīstītos, nepārtraukti saņemot vairāk ienākums, mēs vienalga praktiski mīņājamies uz vietas. Un mīņājašanās uz vietas, tas jau ir, zināmā mērā, solis atpakaļ. Leiškāl kungs jau minēja iespējamās loģiskī tirgus svārstības, kas var ietekmēt uzņēmumā dzīvot spēju. Vai šādos brīžos valsts saņēmumu dienests var panākt pretī, zināmā mērā, uzņēmējumu, vai viņš nāks un uzrēķinās un ņems nost, kāda šī brīža pieredze vai ir tiešām viss tik represīvs, kā brīžiem mēdz teikt? Nu, katrā ziņā likumā ir paredzēts procedūras, kādā veidā var vienoties par nodokļu maksājumu atlikšanu. Tās procedūras ir iespējams, tu pa tām tiešām var un vajag konsultēties šādas situācijas gadījumā ar valsts saņēmumu dienestu. Nu, protams, ka tur ir vits arī pēc tam vērtē. Bet atgriežoties pie tiem iespējamiem riskiem, nu, protams, viens ir tas, ka uzņēmējiem pašam ir jāplāno nu, savas naudas plūsmas. Tas ir jādara, ja to nedara, tas skaidrs, ka tā riska iestāšanās ir ļoti ticama. Bet pat ar visu pietiekami prātīgo plānošanu visādas situācijas var iestāties gan dažādas tiešām krīzes un force majeure gadījumi. Tad vienkārši bizness var neiet tā, kā gribētos. Un tur vēl ir arī tāda nians, ka ir uzmanīgi arī jāveido savas attiecības ar saviem biznesa partneriem. Ja, ir situācijas gan Latvijā, gan ārpus Latvijas, slēdzot līgumus, nu, kur teiksim, otra puse neievēro saistības. Un vienā daļā gadījuma uzņēmēji paliek bez apgrozāmiem līdzekļiem tamdēļ, ka nevis, nu, ka vienkārši kāds biznesa partneris nav pret viņiem izpildījis saistības. Un līdz ar to tā ir fāze, kur arī ļoti uzmanīgi ir jāskatās, ja? Cik rūpīgi pārbaudīt savu biznesa partneri un kā būvēt tās, nu, tās attiecības, kad ir prece vai pakalpojums un kad seko nauda. Jo ir pietiekami daudz situācijas, kur ja ir tā, ka jūs piegādājat savu preci un nauda būs kaut kad vēlāk, nu, tad, protams, loģiski pastāv risks, ka tā nauda vēlāk neienāk un jautājums, kas notiks, ja tā nauda nu, aizkavējās vai neienāk. Ja? Vai jūs esat savas saistības nodrošinājuši? Ja ir tā, ka jums no sākuma priekšapmaksas veidā samaksā, tad, protams, tas risks mazinās. Bet atkal, vai priekšapmaksas veidā jums ir nu, gatava otru pusi to darījumu noslēgt. Ja? Mm-hmm. Nu, te ir tāds atkal biznesa nianses, jo tas arī jāņem vērā. Lielākā daļā problēma faktiski rodās nevis daļa plānošanas, bet daļa tā, ka kāds cits varbūt biznesa partneris tur ir nonācis problēmās. Un daļa tā savukārt veidojās un tāds domino efekts jau tālāk. Un, savukārt par valsts saņēmumu dienestu runājot un nodokļu sistēmu, ir nu, problēma tā, ka faktiski uzņēmējs ar pievienotās vērtības nodokli un jo īpaši ar uzņēmumu ienākumu nodokli principā kreditē valsti. Ja, tad, kā zināms, uzņēmumu ienākumu nodoklis ir jāmaksā tā kā avansā. Ja, tas nozīmē, ka uzņēmējs faktiski kreditē valsti, kas arī īstenā varbūt pareiza situācija. Un īpaši mazajiem uzņēmiem vēl grūtāk tā situācija ir ar to, ka mazam tikko teiksim, dzīvot sākušam uzņēmējiem, arī bankas vēl nekādas nopietnas finansējumas nebūs gatavs iedot. Bankas jau skatīsies uz tādu jau uzņēmumu, kas ir pastrādājis, kam ir jau zinām pieredze uzkrāt, gada pārskati ir bijuši, un tad jau var runāt par finansējumu. Ja? Tā kā tajā agrīnajā fāzē ar apgrozāmajiem līdzekļiem, nu, pamatā tie tiešām ir pats uzņēmējs rādi draugi paziņas, nu, ko noteikti vajag skatīties arī altuma iespējas, teiksim, tik pie papildus finansējumu, jo agrīnajā stadijā apgrozāmie līdzekļi ir, nu, ir diezgan būtiska problēma. Kas
Jūsu vērtējumā ir šobrīd visakūtākā un aktuālākā problēma, runājot par tieši par nodokļu sistēmu Latvijā? Tā lielākā problēma, ka mums ir augsts nodokļu sloks vidēji un augstu atalgotajam sektoram. Kur tie tā problēma? Jo mēs vairāk tātad daram, nu jā, mums ir nodokļi, ir jāsaprot ne tikai kā, nu, fiskālais efekts, tas ir, kur valsts iegūst naudu valsts nodrošināmo pakalpojumu sniegšanai, bet nodokļiem ir arī tā saucamā regulējošā funkcija, ko mēs varam uztvert kā valsts saruna ar saviem iedzīvotājiem, ar nodokļu maksātājiem. Un šī regulējošā funkcija, piemēram, visradikālāk, viskrasāk, viņa izpaužas, piemēram, akcijas nodoklī. Ja valsts uzskata, ka kaut kas nav labi, piemēram, smēķēt nav labi, dzert alkoholu nav labi, valsts liek akcijas nodokli, ka tas nav labi, un mēs tev to atļaujam darīt, bet mēs ar nodokļu slogu padarām to preci pietiekam dārgu, lai tu nemaz tā ikdienā ar to varbūt nenodarbotos, un pie viena mēs paņemam no tevis naudu citu vajadzību risināšanai vairāk, ja? Un, tas, un ja mēs skatāmies tagad uz darbaspēka nodokļiem, tad šeit arī tā valsts regulējošā funkcija. Ja valsts visu dar iespējamo, lai zemi nodokļi būtu zemo algu sektoram, tanī brīdī arī veidojās uzņēmēja darbības vide, mēs kļūstam par lētā darbaspēka valsti. Jo, un ja valsts saka, nē, mums vajag patiesībā, lai mēs virzītos uz nu, normālu atalgojumu, tad valsts saka, ka tad mēs tieši otrādi mēģinam atvieglot normālu, labu algu izmaksu. Ja? Tas ir, un tas parastā tad ir liek zemākas likmes, un tad arī, jo šobrīd, lai uzņēmējs izmaksātu uz rokas darbiniekam 1000 eiro, ir nodokļos jāatdod aptuveni 1800 eiro. Kas ir diezgan nopietni, tātad, lai es noturētu pie sevis darbinieku ar atalgojumu 1000 eiro, kas būtu tikai normāli, no tā, man jāizdod 1800. Lai es varētu samaksāt šos 1800, tātad tai pievienotai vērtībai, ko man šis te darbinieks rada, bez tā, ka tur ir ieguldīts kapitāls, bet tikai uz šo te darba vietu, man tātad tam ieņemumam jābūt nu, vismaz 2000, nu, tai pievienotā vērtībai, kas ir radusies, ja? Jo es saku, te ir vēl arī kapitāls ieguldīts un tas risks darbojas un tā tālāk, ja? Tātad tas ir ļoti smaga problēma, kad tieši šis te, ja mēs skatāmies uz uzņēmēju darbību, vēl viens tāds potenciāls draudz mums ir šobrīd, kas attiecās uz nekustamo īpašumu nodokli, tas gan attiecās, nu, negluži uz pilnīgi visām nozarēm, lai gan katrā nozarī te ir savs birojas, kaut kas tur ir, bet, protams, nu, ir nozaras, kurās tradicionāli tiek izmantots lielākas platības, vai arī, kā piemēram, lauksaimniecībā, vai arī lielākas telpas, ka, nu, gan biroja, gan noliktavas, tad tur, protams, ir tas nākamais jautājums par nekustamā īpašuma nodokli, kas Latvijā ir atvasināts tikai no vienas pozīcijas, tas ir no kadastrālās vērtības, un ņemot vērā, ka kadastrālā vērtība atšķirība Latvijā pat vienas lietošanas veidi ietvaros var atšķirties gandrīz līdz pat 3000 reizēm, atkarībā vienkārši no atrašanās vietas, ja, tad kadastrālo vērtību aktualizācijas gadījumā var būt ļoti nesamērīgi strauji nodokļu izdevumi tieši nekustamā īpašuma nodokļu jomā. Šogad, nu, teiksim, tā ir jāpateic tieslietu ministra iniciatīvai, kad viņš, prognozējot šo te problēmu, vienojās ar koalīciju, kad nākamajā gadā nepārskatīs kadastrālo vērtību bāzi. Bet pa šo laiku ir tā tad jāatrod risinājums, kā tad mums nonākt pie normāla nekustamā īpašuma nodokļa, jo tā nekustamā īpašuma nodokļa pamatfunkcija ir dot pašvaldībai finanses tai kopējās infrastruktūras uzturēšanai. Ja? Jo mēs saprotam, ka pie biroja ar helikopteru klāt nebrauc, tur tomēr ir vajadzīgas ielas, tur vajadzīgi trotuāri, nu, ir vajadzīga infrastruktūra. Un kādam par šo infrastruktūru jāmaksā, un ir tikai normāli, ka to dara
nu, nekustamā īpašuma īpašnieki. Ja? Mm-hmm. Bet nu, Latvijā tā nodokļu sistēma līdz šim ir bijusi tāda, ka kaut kādās apdzīvotās vietās tie ir absolūti graši, savukārt citās apdzīvotās vietās tie ir gan ar iedzīvotāju, gan ar uzņēmēju darbību nesamērojami lieli nodokļu apjomi. Tendziņkungs, kāds LTRK skatījumā šobrīd ir Latvijas situācija nodokļu jomā attiecībā pret reģionu esošām citām valstīm, piemēram, tuvākajiem kaimiņiem, vai mēs izskatāmies labi? Mm-hmm. Nu, vispirms man jāpiekrīt Leiškalna kunga teiktajam, ka numur viens problēma noteikti Latvijas nodokļu sistēmas konkurētspējas kontekstā ir augstie darbspēka nodokļi. Tas ir punkts viens. Pagājušā gada septembrī bija Eiropas komisijas pētījums, kurš norāda, ka Latvija zemāk atalgotajā darbinieku galā ir trešais augstākais nodokļu sloks. Tas ir daudz. Leiškalna kungs jau minēja, ka mums ir darbspēka nodokļu sloks ne tikai šajā kontekstā, un jāsaka, ar pēdējiem grozījumiem likumos ar solidaritātes nodokli, ar iedzīvotāju ienākumu nodokļu likumu sagrozīšanu, faktiski mums un dažādiem citiem vingrinājumiem, faktiski arī vidējā un augstāk atalgotajā galā mēs jau arī Baltijas mērogā esam nu, teksim, čempioni sliktā nozīmē. Ja? Diemžēl. Mhm. Tas ir viens. Otrs, ko es teiktu par nodokļu sistēmu, kas ir atkal tāda pārāk procesuāla problēma, kur arī mums ir, teiksim, gribētos varbūt vairāk tādā Igaunijas virzienā skatīties. Proti, mēs pēdējo gadu laikā, diemžēl, esam nonākuši atkal pie nodokļu sistēmas tādas neprognozējamības sajūtas. Ja? Tagad jaunā valdība un arī jaunā finanšu ministre ir publiski paudusi, un mēs arī ticam, ka tā būs, ka reformas būs izsvērtas, saprotamas, un uzņēmējiem bieži vien ir svarīgi, varbūt pat netik daudz tā nodokļa likme, cik saprast, kāda viņa būs. Nu, prognozēt to situāciju, lai var laicīgi sagatavoties, un galvenais, lai tie spēles noteikumi netiek mainīti tajā brīdī, ka tā spēle notiek. Un tā ir otra lieta. Trešā lieta, ko es gribētu teikt, ka šobrīd arī tādā zināmā turbulence ir viss mazā biznesa un arī teiksim, biznesa uzsācēja un tā saucamo startup regulējums. Es domāju, ka būtu ļoti svarīgi, ka mēs šī gada laikā saprastu, kāds nodokļu režīms ir vispār mazajam biznesam, kāds ir tā saucamajiem nu, startupiem, jeb tātad tiem uzņēmiem, kas ir ar augstu teiksim, potenciālu, to režīmu nostiprinām un tad viņu nemainām. Nu, lai kā saka, pēc iespējas vairāk cilvēki šeit dibinātu uzņēmus. Es ticu, ka mēs varam atrast tādu regulējumu, kurš būs veicinošs ne tikai vietējiem cilvēkiem uzsākt jaunu biznesu, bet pat varbūt arī atvilkt uz šejiem kādus citu valstu, teiksim, startupus. Ja? Uh-huh. Un ceturtā lieta, jāsaka, ka mums noteikti ir jādomā, nu, visas valstis tā kā sacenšās savā starpā par nodokļu režīmu pievilcību. Un tas, kas būtu ideālā versijā, mums arī ir jādomā pie tā, lai ar savu nodokļu režīmu, nu, investīcijas piesaistītu. Tas ir tāds komplekss risinājums. Ir rīki, ko mēs varam izdarīt ar uzņēmumu ienākumu nodokli, panākt viņu pievilcīgāku. Viņš nav slikts arī šobrīd, bet tur ir iespējas to uzlabot, atvēlkot uz šejieni. Tos uzņēmumus, kuri ir ar nu, tādu teiksim, potenciālu maksāt labas algas, radīt produktus, kas ir augstu pievienoto vērtību. Mhm. Redzīmu noslēgumā vēlētos pievērsties tematam, ko nedaudz jau iezīmēja Leiškalna kungs par pašvaldībām un nodokļiem. Tagad varam pastīties sākumā kolēģi veidot sižetu par šo tematu. Pašlaik Liepājā ir 2500 aktīvo uzņēmumu, un pēdējos gados nav krasi samazinājies to skaits, jo jau likvidēta komercsabiedrība vietā tiek dibinātas jaunas. Pilsētā ir maz lielo uzņēmumu, kuros strādā vairāk par 250 darbiniekiem. Galvenokārt darbojas mazās un vidējās komercsabiedrības, kas likvidācijas gadījumā negatīvi neietekmē tik daudz liepājnieku. Tomēr pašvaldībai svarīgi ir visi uzņēmumi, jo tās budžetā ienāk 80% no iedzīvotāju ienākumu nodokļa. Ja mēs apskatām Liepājas uzņēmumu struktūru, tad, protams, vairāki uzņēmumi ir mazie vidējie.
Lielie uzņēmumi, kas ir ar darbinieku skaitu virs 250, tie ir aptuveni līdz 10 uzņēmumiem tikai. Nu, tad atbildi ir ļoti vienkārši. Mazie vidēji uzņēmumi, varētu teikt, ir tā pilsētas asinsrīte, kas veido to visu uzņēmēju darbības vidi. Pašvaldība uzņēmējiem sniedz atbalstu gan piešķirot līdzfinansējumu mazo un vidējo komersantu projektu konkursā, gan veidojot uzņēmēju darbībai labvēlīgu vidi, jau labiekārtotas teritorijas Karostā un Meldru ielā. Tiek domāts arī, kā pievilināt investors, ar kuru atbalstu tikt izveidotas jaunas darba vietas. Uzņēmumi tiek atbalstīti, kā jau minēja, gan ar infrastruktūru. Ja pieņemsim, nāktu iekšā kāds liels investors, tad tiktu izskatīt iespēja līdzēt ar dažādu infrastruktūru pievilkšanu. Un, nu, esam gatavi izskatīt dažādas variantus. Un, ja pieņemsim, nāk arī jauni kaut kādu uzņēmumu investori, mums tiek izveidota speciāli tam darba grupa, lai viss noritētu kā vajag. Tur ir gan būvvaldi iesaistīti, gan visi pārējie. Jo, nu, tas mums ir svarīgi, lai nāk tiekšā jauni investori. Liepājā ir izveidota speciāla ekonomiskā zona, kurā darbojošies uzņēmumi, kas veikuši investīcijas un radījuši jaunas darba vietas, saņem nekustamā īpašuma un uzņēmumu ienākumu nodokļu atlaidi. Viens no šādiem uzņēmumiem ir Lesjofors, kur pārstāvs kopumā izvērtējot uzņēmējdarbības vidi Liepājā, to raksturo pozitīvi. Man liekas, ka te ir viss kopā. Jā, te ir gan darba spēka pieejamība, gan telpu pieejamība, gan infrastruktūra. Un arī pati pilsēta kā tāda, tad, kad šeit brauc pie mums visādi viesi, jā, no visas pasaules, no viņiem ārkārtīgi patīk šī vieta. Jā. Gan pilsēta kā tāda, gan tās sakoptība, gan jūra, gan viss kopā. Nenoteiktība un riska pasaules ekonomikā, kā arī saspringtā ģeopolitiskā situācija, turpina ietekmēt uzņēmēju noskaņojumu arī Liepājā. Daudzi uzņēmumi pilsētā ārējo faktoru ietekmē attīstās lēni, taču optimistiskāk nākotnē skatās tie uzņēmēji, kas spējuši pielāgoties jaunajiem apstākļiem. Aizvien vairāk komersanti ir gatavi ieviest jaunas tendences pakalpojumos un produktos, lai attīstītu savu darbību. Liepājas domas pārstāvji aicina uzņēmējs interesēties attīstības pārvaldē par iespējām saņemt atbalstu. Kāda jūs vērtējumā šobrīd ir situācija? Vai pašvaldības nāk pretī uzņēmumiem ar nekustamā īpašuma nodokļa atlaidēm? Protams, nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumi ir gandrīz vienīgais formāts no nodokļa instrumentiem, kādā pašvaldība var ietekmēt to, vai tas uzņēmējs nāk tur vai nenāk. Ja? Kā jau es iepriekš minēju, tad ir pašvaldības, kurās ir augstas kadastrālās, zemes kadastrālās vērtības un tātad arī visa nekustamā īpašuma augstas kadastrālās vērtības, tur nodokļu sloks var būt diezgan nesamērīgs daudzām uzņēmējdarbības formām un tur gandrīz ir tā, ka ja pašvaldība nenāk pretī un nesniedz šos atvieglojumus, tad uzņēmējdarbībai ir diezgan tur grūti. Protams, ir uzņēmējdarbības veidi, kur nav liels nekustamā īpašuma apjoms nav nepieciešams, tad viss ir kārtībā. Tikko ir šis te lielais apjoms, tad viņi tur vairs nevar pastāvēt. Otra lieta – pašvaldība iespēja dot šos te nodokļu atvieglojumus, jo, diemžēl, tā situācija tāda, kad mums ir pašvaldība izlīdzināšanas sistēma, kuras ietvaros tiek tā saucamie vērtēti pašvaldības ienākumi, un viņi tiek aprēķināti vienkārši pašvaldības kadastrālo vērtību kopējo summu, aprēķinot ar tām vispārējām nodokļu likmēm, sareizinot, un tad nonāk pie tā, ka tai pašvaldībai pašai uz izlīdzināšanas fondu būtu jāmaksā tik, cik it kā viņai būtu obligāti jāpaņem no tā uzņēmēja. Nepaņemot no uzņēmēja, viņai tas ir jāsedz caur citiem instrumentiem. Bet, nu jā, bet te tas lielais jautājums, kad ne jau visām pašvaldībām ir ļoti būtiski, lai pie viņām būtu uzņēmēja darbība. Ir tā saucamās guļamvagona pašvaldības, kas ir blakus lielajām pašvaldībām, kurās ir reālas darba vietas, tad viņiem ir vienalga, vai tur pie viņiem ir tas bizness vai nav. Viņš pilnīgi droši var, tas cilvēks iekāpj autobusā vai mašīnā, aizbrauc uz Rīgu, nostrādā dienu un atbrauc vakarā. Iedzīvotāja ienākuma nodoklis piekrīt tai pašvaldībai, kurā viņš dzīvo. Savukārt ir varbūt nu, tādas pilsētas nu, kā Liepāja. Ja? Viņa nevar iztikt bez uzņēmējdarbības savā teritorijā. Vienkārši nevar, jo ja tur tās uzņēmējdarbības nav, tad iedzīvotāji brauc prom
un viņi nesaņem iedzīvotāju ienākumu nodokli. Ja viņi nesaņem šo iedzīvotāju ienākumu nodokli, tad tā pašvaldība, nu, ir tas budžets krītās, viņi nespēja veikt vairs savas funkcijas. Ja? Līdz ar to, protams, ir daudz pašvaldības, kurām ir ļoti svarīgi radīt maksimāli labvēlīgu vidi uzņēmējiem, un ir pašvaldības, kurām tas nav svarīgi. Ko uzņēmēji šobrīd saka, vai pašvaldības nāk pretī ar šo te vienīgo tā kā te instrumentu? Ir ļoti dažādas situācijas, ir dažādas pašvaldības, un mēs arī ik gadu vērtējam visas pašvaldības kopumā. Mums ir tāda publisko pakalpojumu gadu balva, kur pēc diezgan daudziem kritērijiem, gan aptaujājot uzņēmējus, gan tamlīdzīgi, tiek gan pēc statistikas metodiem tiek saprast, kuras ir draudzīgākās pašvaldības no uzņēmēju viedokļa. Bet ļoti svarīga tēma ir tā, kurai Leškalna kungs pieskārās, ir faktiski jādara viss, lai pašvaldības būtu finansiāli motivētas, jebkura savai teritorijai to biznesu piesaistīt vai noturēt. Ja? Šobrīd pašvaldība dzīvo, kā mēs zinām, no iedzīvotā ienākuma nodokļa, no nekustamā īpašuma nodokļa. Un faktiski no tādiem biznesa nodokļiem pašvaldībai nav nekāds labums. Tātad, un bieži vien ir situācija, ja ir iespēja kādā teritorijā, pieņemsim, uzcelt kaut ļoti modernu rūpnīcu, kur tur būs daži cilvēki tikai vajadzīgs, tur pogas spaidīs, kas no valsts viedokļa būtu desmitniekā ideāli. Pašvaldībai tāds īsti nav vajadzīgs. Kāpēc? Tāpēc, ka vietējiem iedzīvotājiem tā rūpnīca, principā, nu labāk tur ir vienkārši pļava, kur kā saka, tur vienkārši smuka pļava, ja? Savukārt no tāda iedzīvotāja ienākuma nodokļa, tie cilvēki daži, kas tur nāks tās pogas spaidīt, iespējams, pat nebūs vieta iedzīvotājs. Nozīmē, pašvaldībai finansiāli no tā nekādas jēgas nav. Ko darīt? Un jāsaka, arī priecē, ka pagājušā gadā notikušajā reģionālo uzņēmēju biedrību otrajā, jāsaka, kongresā arī šis jautājums tika pacelts tika pieņemts, nu, tā kā tāda atziņa, ka īstenībā jautājums jau vairs nav, vai ir svarīgi kaut kā ar nodokļu instrumentiem stimulēt pašvaldības, veicināt biznesu savā teritorijā, bet vai jautājums, kā to efektīvāk izdarīt. Un principā tur ir divi ceļi. Viens ceļš ir daļa no uzņēmuma ienākuma nodokļa novirzīt tai pašvaldībai, kuras teritorijā tas biznesu notiek, lai būtu motivācija. Un otrs virziens faktiski, teorētiski varētu būt, protams, tur runa par procentiem jāskatās, ka daļa iedzīvotā ienākuma nodokļa, kuras tiek novirzīta pašvaldībai, daļa iet pēc tās vietas, kur cilvēks strādā, daļa pēc tā, kur dzīvo. Šobrīd viss iet pēc tā, kur cilvēks dzīvo. Ja to izdotos, es domāju, pašvaldības pa kārtu savādāk skatītos, pilnīgi visas, tā skaitā Rīga, tā skaitā Liepāja, skatītos uz to, kā atbalstīt biznesu. Šobrīd, ja es būtu pagastvecis, es drīkotos tā kā daudz, jo, ja mēs skatāmies pa Latviju kopumā, tad ļoti daudz situācijas mums ir tādas, ka vienkārši vietie iedzīvotāji stāv ar plakātiem, vienalga, vai tā būs cūku ferma, vai čipsu ražotne, vai rūpnīca, vai kas. Viņiem tā rūpnīca nav vajadzīga. Ja? Un, nu, pašvaldības vēlē iedzīvotājiem. Tādas situācijas ir dzirdētas ar šo tēzi, ja varētu raidījumu nobeigt. Teiksim, paldies skatītājiem, paldies viesiem, kad atnācāt. Paldies.